Mūsu uzņēmums radās 6 gadus atpakaļ. Mēs atvērām to 2010. Gadā. Un īstenībā tā ideja bija vienkārša, kad mēs sākam meklēt savam dēlam bērnu apavus pa visiem veikaliem Rīgā un īstenībā neko nevarējām atrast. Un tad man nācās pasūtīt sandalītes caur internetu veikalu no Vācijas, un kad tie bija saņemti, mēs secinājām, ka tie baigi forši, un tie bija super fit brenda apavi, un kad diemžēl nebija Latvijā. Tad mums ar vīru radās ideja, ka gan jau ne mēs vienīgi esam tādi vecāki, kas nevar savam bērnam atrast labas kvalitātes apavus un arī par labām piemērotām cenām. Nu, tā arī tā ideja radās un mēs sakontaktējāmies ar Superfit fabriku, iepirkām pirmo partiju un tā arī sākās tas mūsu biznes. Tālāk jau attīstījām šo ideju, meklējām jaunus brendus, jaunu preci, ko varam piedāvāt mūsu klientiem. Un tagad jau mums ir diezgan plašs brendu klāss, šobrīd ne tikai apavi, bet arī virsdrēbes, trikotāžas apģērbi, mugursomas un tālāk arī turpinām attīstīties un meklēt vēl kaut ko jaunu, ko mēs varam piedāvāt mūsu klientiem. Mums ir plašs klāsts, tas ir no 1 gada vecuma līdz 18, ja? Jo runājot par apaviem, mums ir visi izmēri no 19 un līdz 43. Tagad arī sākam piedāvāt pat pieaugušiem dažus modeļus, jo pusaudžu kājas ir ļoti šobrīd lielas, un mēs sapratām, ka pat ar pusaudžu izmēriem, kas nāk līdz 43. Izmēram, nepietiek. Mums ir ļoti liela plaša izvēle tieši pa modeļiem. Mums tā vitrīna tiešām ir internet veikals. Mēs pat veikalā nevaram izlikt šobrīd visus tos modeļus, izmērus un visu to klāstu, kas mums īstenībā ir pieejams noliktavā. Mēs ņemam vairākus modeļus, mazāk izmēru, bet lai būtu izvēle liela tieši pa modeļiem, krāsām, šauruma ziņā, platāka, šaurāka kājiņa, ja, kā sēž, lai ir tiešām tā lielāka izvēle, ko piedāvāt. Un tā arī ir tā galvenā ideja, ka mēs ņemam daudz dažādus modeļus un tos visus arī piedāvājam mūsu klientiem. Mums visa prece, kas ir pieejama internetu veikalā, ir arī pieejama uz vietas. Tad tie atlikumi ir pareizi. Ja? Ja jūs redzat, ka šis izmēriņš un ir, piemēram, palicis viens pārītis, tad tā arī ir. Ja? Mēs visu laiku sekojam līdzi, pārbaudām, čekojam un tas tiešām atbilst realitātei. Šobrīd ir aktuālais skola un mums šobrīd arī ir akcija Back to School un mēs piedāvājam saviem klientiem tagad 10% atlaidi uz tām aktuālām precēm. Tie ir rudens apaviņi, kurpītes, arī mugursomām un trikotāžas apģērbiem arī 10% atlaidi. Un šobrīd arī tas ir aktuāli, ko klienti nāk, meklē un skatās. Nu, nākošais, protams, ko jau daudzi prasa, bet tas vēl top un nāk, tad tā ir ziemas prece, ziemas apģērbi un apavi.